Cilvēki beidzot ir sapratuši, ka tas ir viens no veidiem, kā uzturēt sevi pie labas veselības. Tīpaši svarīgi ir sevi stiprināt cīņā pret dažādiem vīrusiem, tā skaitā arī Covid vīrusu. Epsurins satur ne tikai bioloģiski aktīvos vielas, bet arī dažādus mikroelementus un trais elementus saucamos. Un tas viss kopā nospēlē beigās to lielo trumpi. Imunitāte tagad ir ļoti svarīgs vārds ikdienā, jo cilvēki beidzot ir sapratuši, ka tas ir viens no veidiem, kā uzturēt sevi pie labas veselības un darbspējām. Un šajā sakarā, protams, kad ir tīpaši svarīgi ir sevi stiprināt cīņā pret dažādiem vīrusiem, tā skaitā arī Covid vīrusu, jo laikam tas būs tas galvenais vīrus, no kura patreiz visi tā ļoti baidās. Un jāsaka godīgi, arī tādu īstu pretlīdzekļu, tādu īstu zāļu pret šo vīrusu patreiz vēl ar vienu nav. Ir parādījušies jauni preparāti, tātad samērā dārgi, bet kamēr viņi nonāks plašā pielietojumā, paies vēl laiks. Līdz ar to reāli mums ir iespēja savu imunitāti stiprināt ar dabīgiem augvalsts preparātiem. Un viens no tādiem interesantiem līdzekļiem ir epsurīns, jeb tas ir briežragu preparāts, kas ir pagatavots pēc īpaši jaunas izstrādātas tehnoloģijas. Austrumu medicīnā par briežraga preparāti jau ir zināms ap 2000 gadu. Tiek ārstēti gan lieli, gan mazi. Kas ir ļoti svarīgi, jo parasti mēs runājam par imunitātes stiprināšanu. Mēs vienmēr runājam, ka tikai lielajiem cilvēkiem ir sevi jāstiprina imunitāte. Savukārt ar šo te preparātu mēs varam arī stiprināt jau no agra vecuma cilvēciņiem šo te imunitāte, kas ir ļoti svarīgs faktors. Epsurīns tātad tas ir preparāts no briežraga beidots un interesanti. Man tas bija arī interesanti, kad izrādās briežragi, tie ir briežu asinsrades arī tā kā orgāni, gan arī izvajās. Tā tad vieta, kur notiek asinsrade. Un līdz ar to, tas jau norāda uz to, ka šis te briežrags sevī satur dažādas bioloģiski aktīvas vielas, kas varētu būt arī gan interleikīni, gan dažādi citokīni dažādās formās. Bet, cik es zinu, ka tagad ir arī sākušies padziļināt pētījumu šim te briežragam. Un faktiski jau par to, ka tas preparāts strādā, liecina tas, ka no tūkstošiem gadu viņš tiek lietots. Un arī savā praksē es pavisam necik sen sāku lietot šo preparātu uzmanīgi, skatoties gan dažādās formās, ir šķidrā forma un ir arī tā kā ziedes forma. Jāsaka tā, kad pamēģināju pāris pacientiem, kuriem rādas problēmas šo te epsurīnu palietot, un izrādās, ka ļoti labi efekcija. Efekcija rodās praktiski no pāris minūšu laikā. Ādiņa paliek tāda mierīga, nomierinās. Tas liecina par to, ka šim preparātam ir potenciāls faktiski. Un par pilieniem es nevaru teikt, es arī pats sāku lietot šos pilienus, bet ir tā saucamie prekliniskie pētījumi, kas liecina, ka epsurīns ir arī parādījis sevi kā labs organisma tāds balansa uzturētājs
ir tādas arī lietas, kā dažādām vīrusu infekcijām, pie intoksikācijām, kur svarīga loma tieši šiem te bioloģiski aktīvajām bielām ir. Un līdz ar to patreizējā momentā, protams, epsurīns tā varētu būt viena no tām lietām, ko varētu sākt lietot arī pie vīrusa saslimšanām. Un, protams, kad paralēli ir jālieto šis tas vēl no dabas produktiem, ja mēs runājam par dabas produktiem tagad, jā. Bet epsurīns varētu būt viens no tiem galvenajiem balstiem. Epsurīns satura ne tikai bioloģiski aktīvos vielas, bet arī dažādus mikroelementus un trais elementus saucamos. Tas ir neorganiskās vielas, kas ir mērams mikrogramos, bet tās ir ļoti vajadzīgas mūsu organismam, kā piemēram selēns. Bagāts viņš ir dažādām aminoskābēm, aminoskābi arī sāļiem. Un pēc pētījuma datiem man piesaistīja uzmanību tas, ka šajā te briežraga preparātā lielā daudzumā ir koncentrēta tieši lizīns, kas ir būtiska aminoskāba cīņa ar vīrusiem. Un varbūt tieši tāpēc arī jau šos te tūkstošus gadus epsurīnu, arī epsurīnu, bet šo te briežraga preparātu arī lietoja pie dažādām saslimšanām, tādām vīrusa, cik var noprast saslimšanām. Tur ir arī daudz dažādu mikroelementu, kā magnīs, kalcijs, kālijs ir atrodams, ir fosforu savienojumi. Un interesanti ir arī tas, ka tur ir diezgan daudz D vitamīnu. Līdz ar to šo preparātu paralēli mēs varam lietot kā D vitamīnu avotu. Un šo te svarīgu aminoskābi avotu. Un tas viss kopā nospēlē beigās to lielo trumpi. Mēs izspēlējam, ka faktiski vienu preparātu mēs jau uzņemam gan dažādas mikroelementus, D vitamīnu, kas ir ļoti būtiski. Un, protams, arī pretvīrus aktīvas vielas. Ar cik epsurīns ir tik ļoti komplicēts faktiski preparāts, ja? Tad viņa pielietojuma spektrs ir samērā plašs, jāsaka tā, kas tiešām apstiprinās arī tūkstošu gadus lietošanā. Epsurīns ir labs profilaks preparāts gan locītavu, kaulu saslimšanu gadījumā, jo tur ir gan D vitamīns, gan arī šie te skrimšļaudiem svarīgie hialuronskābes komponenti. Epsurīns ir imunitātes, faktiski viņu varētu uzskatīt par imunregulējošu preparātu. Viņš nav nedz stimulējošs, nedz supresējošs. Te ir jāsaprot tas, ka, ja tas ir imunregulējošs preparāts, tad ir ļoti svarīgi zināt devu, cik ilgi lietot un kā lietot. Jo, ja jūs nepareizi lietosiet šo preparātu, jūs varat iegūt vienu no šiem efektiem, vai no imunstimulējošu, vai no imunsupresīvu efektu. Protams, kā mikroelementu avots, lielisks preparāts. No, lai katrs iegūtu efektu savai kaitei vai savai vajadzībai, ir ļoti būtiski tomēr skatīties šo te formu, kādā jūs to epsurīnu uzņemat. Imunitātes tādai normālai uzturēšanai varētu būt šis preparāts ļoti interesants. Līdz ar to arī mūsu centrā mēs esam sākuši tādu, jāsaka, no saucamo preklīnisko pētījumu, kurā mēs pastiprināti arī akcentēti izmantosim epsurīnu.